Administrācija, bet tā ir kluba administrācija vai kas? Stadionā. Dopinga kontrola? Jā, tas ir. Tas mums Latvijā jau starāk notiek futbolā. Jā? Tiesneša tēlpa. Dopinga kontrola cik vispār ir bieži? Futbolistiem mums ir bijuši tikai Eirokausa spēles notiek reizi. Te Jūrmalā bija vienreiz arī Baltijas līgā, bet tā ļoti reti. Mm-hmm. Ļoti reti notiek. Tad mēs dzērt to. Jā, labi. Tas ir gārtas kalniņš. Tev ir bijuši arī kaut kāds traumas augumā, arī tāds lūpas degums. Jā, galvas ir kvācis. Vai tev liekas, ka Latvijā cilvēki saprot, ka profesionāliem sportistiem, nu, tev kā futbolistam, ka tas ir tavs darbs, par ko tev maksā darbu, ka tas ir amats? Tagad to saprotu arvien vairāk, bet bija laiks, kad, piemēram, par to vispār smīkņēja, kad es atceros sevi 18 gados, kad es, piemēram, teicu, jā, nu, es ar futbolu tur pelnīšu naudu, un tas būs man, ka tur cilvēki tiešām smējās apkārt, par ko tu runā, ka tas nav reāli. Bet, nu, redz, ka dzīvē viss sagājas bišķi savādāk, tomēr tas ir. Skaidrs, ka ārzemēs, protams, atalgojam sportistiem ir lielāk, jā, bet, nu, Latvijā var nopelnīt sportistu? Var dzīvot, bet var nopelnīt, nē, nu, teikšu šodien, nopelnīt nevar, bet, nu, tu var dzīvot, tev nekas netrūks, tā kā teikšu. Tā. Es jau pieminēju par to, ka FK Rīga pirms kaut kādu laiku Skorupļovs sacēla skandālu toreiz par algu neizmaksāšanu, ka viņiem kavējās. Kā tu vērti to situāciju? Nu, tas, ka viņi neizgāja laukumā, jā. Nu, es, piemēram, uzskatu, es esmu pilnīgi viņa pusē tieši daļa tā, ka viņi tomēr, viņi ap divi ir vecāki gadu gājumi cilvēki, viņiem ir ģimenes, bērni, visi viņiem kaut kā, viņiem tas jau ir, nav vairs tā kā, piemēram, 20-gadīgiem cilvēkam hobijs tur džeku spēlē, nu labi, viņam neizmaksā to algu, labi, viņam tas varbūt nav tik traki, bet ja tev ir ģimenes, jo bērni, nu, tas ir bišķi savādāk, ka tev ir kaut kāds ultimāts jāuzstāt no tās puses, lai tu paēst, varētu pabarot savu ģimeni, piemēram. Tikai tāpēc, labi, tur jauniem tas ir tā bišķiņ tā. Savādāk tomēr. Cik tāda tava, piemēram, profesionālā karjera ir prognozējama? Nu, vai tu zini, ko tu darīsi pēc gada, ko tu darīsi pēc diviem gadiem? Nezinu, tiešām nezinu, nav prognozējama. Bet tas ir interesanti. Tas ir interesanti, ka tu katru gadu sagaidi ar kaut kādu, kad nav tā, ka... No vienas puses arī gribās, ja tev ir tāds ilgtermiņa līgums, ka tu zini, tagad tev man tīra stabilitāte. No otras puses, saka, citreiz labi, tu divi gadus pavadi vienā, kaut ko jau gribās mainīt pašam agri vai vēl to vidi gribās mainīt, nevar vienā vidē visu laiku viens tas pats stadions, baigi grūti tā. Divas reizes esi atgriezies Jūrmalā, nu, vienreiz Jūrmalā, atreiz Jūrmalā VV tagad, jā. Un abas reizes no spēcīgām komandām Metalurga un pēc tam no Ventspils, kādēļ bija tās lēmums? Jā, tīlu spēlēt gribēšanu vairāk nekā man to ļāvi Metalurgā, Ventspilī un Jūrmalā, tas man es, kad pirmo reizi atnāca, man te pieņēma kā savējo, man spēle aizgāja un viss bija, viss vadība, viss attieksme lieliski pret manīm un tad, kad man negāja Ventspilī, tad arī pirmais bija sākumā doma, nu, es vēl man bija tu traumu dabūju un man vajadzēja atkopties pēc traumas un Jūrmalā bija ideālākais variants, lai atkoptos un atkal ievies sev tā ritmā. Nu, sportiskā, jā. Kā tu vispār redzi sev nākotni, bet tu tā īpaši neplāno, nezinu, spēlēšu līdz tik un tik gadiem, vai... Es tā neplānoju, jā, bet es zinu, ka ilgs nespēlēšu. Bet? Tāpēc, ka tā tomēr ir veselība, un viņa ir bišķi svarīgāk, jo viss sports ir veselības bojēšana. Ko tu varētu darīt pēc karjeras beigām? Provokatīvs jautājums. Šitas ir ļoti labs jautājums, šis ir ļoti nezinu. Nē, nu ir šāds, bet es domāju, ka tas viss ir saistīts ar sportu, jo man sports ir bijis visu manu dzīvi līdz šim noteiktam brīdim. Tā kā es domāju, ka tas kaut kas būs saistīts ar kaut kādiem aģentu. Tas tā turbūt viena nedēļa Jurģa Kalna kā profesionāla sportista dzīve? Tas ir kurā mēnesī, kurā gada mēnesī. Saspringtākajā. Nu, tad tas ir apmēram janvārs, februārs noteikti varētu būt, kad un viņš nav īpaši patīkams, jo tu, piemēram, es tagad šāsīšu pa Ventspilkā. Mums bija 8:00 tev jābūt stadionā, tu esi 8:00 stadionā, treniņš līdz 10:00 tev ir skrejušanas treniņš, tev viss treniņšera zāle, pēc tam tu eji uz laukumu, ap vieniem tu esi brīvs, aizēji paēd, eji mājās guli, pusčetros tev otrs treniņš, 6:00 beidzās tas visa baseina un tu jau vairs neko fiziski nevar izdarīt. Nākamā diena tāda pat. Un tas ir 5 dienas nedēļā vai 7? 7.
Nu, labi, varbūt ir svētdiena, ka tu uztaisi tev nu, savstarpējo spēli tur un tas skaitās it kā vieglāk. It kā. Bet, nu, jā, tā ir visādi. Kāds treneris atkarīgs no trenera? Tagad jau katram ir savu veidu, kā trenēt un katrs uzskata, ka tā ir pareizi un tā ir pareizi. Un katram ir savs redzējums uz to visu. Bet nu, tāds režīms, kas ir nu, dienu dienā, ka tev pat nav īsti sestdienas vajadien atpūsties, vai tev nav bijuši šo gadu laikā, ka tev ir viss apnicis un gribējies kaut ko stabilu un normālu grafiku? Te, protams, vienmēr mēs esam runājuši, kad it sevišķi, kad izlasa, kas tu tur sportistam aizēja uz treniņu, 2 stundas patrenējies un ej mājās un nestaigā apkārt. Ar tai pašā laikā tas, ka man ir katru sestdienu svētdienu spēle un es, man nav tādas atpūtas, ka tu vari piekdienu sestdienu svētdienu nogulēt mājās. Vai, un tas jau nevienu, protams, tā kā neinteresē. Bet nu, tā tas ir. Nu, protams, ka ir sakrājies, ka gribas, nu, ot, tagad varētu visu, tagad laika nē, neko. Bet nu, tai pašā laikā tu atkal saproti, ka es, piemēram, es runāju tieši par sevi, ka man tas ir viss sports, ir sports man un ka es neko citu nezinu un nemāku. Un, ja man tagad būtu viss jāpārtraukt sportot, es nezinu, ko es darītu. Nu, tad nezinu. Kā tu vispār vērtē Latvijas futbola līmeni? Es, piemēram, uzskatu, ka viņš nav nemaz tik slikts, kā viņa taisa presē. Tāpēc, kad... Tomēr arī šobrīd tas Ventspils rezultāti pierāda, ka spēlēt mēs varam. Un tas pats Ventspils spēlē līdzīgi ar Sportingu kartām un pēc tam dabūja iekšā 0-2 no Ventspils. Nevis no Ventspils, no Skonto. Un tā kā vienkārši mums jau ir izlutināti tie skatītāji. Viņiem liekas, ka nu, kas te spēlē kaut kā dēļ? Kas te tad iešu augstumā sēdēt, skatīšies, labāk pasēdēšu mājās, pastīšos. Manchester tur pa teļu kaut kā vienalga, bet nu labi, tas arī tur tomēr cits spēlētāji, bet jo tas viss jau sākās, tas no tās bērnu, ka mums, piemēram, Latvijā nav tādas sporta skolas, mums nav viņas vienkārši. No bērnu kājām arī nav laukuma, ka maz bērns var iziet uz laukumu, piemēram, paspēlēt futbolu. Kur latvietim radīsies interesi pret futbolu, ka viņš pat bērnībā pats to nav darījis. Viņš sēdēs pie savu kompjūteru, skatījies kaut kādas muļķikas filmas tur visu laiku un viņš pats nav sportojis. Kā labi, lai viņš tagad pēkšņi iet uz stadionu skatīties futbolu. Pēc citur pasaulē, tai pašā Anglijā 1. Janvārī spēlē futbolu. Un tā kā teātris viņa aiziet, visi ir nosinējuši jauno gadu un vakarā viņi iet skatīties savas mīļākās komandas spēli un pilnas tribīnas un fano visu un tas viss ir ielikts. No, tas nav tik vienkārši tagad mēs tur uztaisīsim reklāmu, tur lētāks vai kaut ko tur dos, ka tur nāks uz stadionu. Tā ir grūti savāk. Tas ir laikietilpīgs jautājums tāds. Nu, šobrīd finansiālā situācija Latvijā nu, nav tā labākā. Skaties FK, nu, sportam īpaši FK Rīga bankrotēja. Daudziem citiem klubiem nu, arī saka, ka esot problēmas, kā tu vērtē ar futbola klubiem pārpelnīt, vai tiešām tā situācija finansiālā ir tik sarežģīta? Pelnīt nevar, bet kā lai pareizāk pasaka, pelnīt nevar, bet šādi tad nopelnīt var. Ir apstākļu sakritības. Tagad, piemēram, Ventspils būtu šveiciešus tikuši čempionīgu grupu turnējā, būtu 3 sezonu budžeti atcituši. Un vēl spēles tev ir, tu vēl turpini, tu vari tos vēl līdz 5-6 sezonu savus klubu budžetu, tu jau esi atpelnījis. Un tā kā nav tas tik nereāli, to arī Ventspils pierādīja, ka tas nav nereāli izdarāms. Un es, piemēram, nav Ventspilī tas sastāvs tāds par nenormālākais, ka tas ir kaut kas neiespējams. Tā kā es domāju, ka iespējams ir, vajag tik gribēt, vajag mīlēt futbolu. Tiem cilvēkiem, kas gulda to naudu iekšā futbolā, vajag mīlēt viņu un būt pacietīgam. Tas nav tā, ka uzreiz es tagad ieguldīšu tur tādu un tādu summu, un es būšu Latvijas čempions, un uzreiz es tikšu čempionīgas grupu, un tā tās lietas nenotiek.